Draugi, esiet sveicināti, mans vārds ir Kaspars Simonovičs un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Jēzus reiz sacīja, ka grūti bagātējam ieiet Dieva valstībā. Vieglāk esot kamielim izlīst caur adats aci. Sīraha gudrības grāmata piedāvā savus argumentus, kādēļ tā. Bagātībai ir savas blaknes. Problēma gan tikai tajā, kā arī nabadzībai, tās var izrādīties tādas pašas. Tad varbūt īstā slimība ir pavisam cita. Kas piķi aizskar, ar to notraipīsies. Kas biedrojas ar augstprātīgo, viņam līdzināsies. Necel to, kas pašam par smagu, nebiedrojies ar stiprāku un bagātāku. Kā var biedroties pots ar katlu? Kā piesitīs, tā sašķīdīs. Bagātais rīkojas netaisni un sašuti sūdzas, nabagais cieš netaisnību un piedošanu lūdzas. Ja būsi noderīgs, viņš tevi izmantos, ja nonāks trūkumā, pametīs tevi. Ja tev ir, dzīvos ar tevi, bet tevi iztukšojas nepārdzīvos. Tu esi vajadzīgs, viņš mānīs tevi un uzsmaidīs un dāvās cerības un runās labu, kas tev vajadzīgs taujās. Ar savām maltītēm liks justies nērti, līdz reizes divas trīs būs tevi iztukšojis. Visbeidzot ņirgāsies par tevi, bet tevi ieraudzīs garām ies un galvu nogrozīs par tevi. Uzmanies, lai tevi neapmāna un nepazemo paša muļķības dēļ. Jā, pirmajā acu uzmetienā viss liekas pareizi, dzīvē tiešām bieži notiek tā, kā nu pat dzirdējām. Bagātais līdzinās pamatīgam dzels skatlam, ko nekas nevar apskādēt, bet nabagais ir tikai tāds trausls māla pots, viens piesitiens un tas ir pagalam. Bagātais ir pieradis izmantot un ņemt no dzīves pēc iespējas visu, ko vien tā sniedz, un ja nesniedz, tad paņems vai no ar spēku vai viltu. Taču pārāk neaizrausimies ar šiem melnbaltajiem aprakstiem. Tie mūs var aizvest nepareizā virzienā un likt izdarīt aplamus secinājumus. Mēs pārprastu Sīraha gudrības grāmatas nolūkus, ja iedomātos, ka bagātība ir ļaunums pat par sevi. Lietojot pandēmijas laika terminoloģiju, vienkārši ir tā, ka salīdzinājumā ar nabadzīgiem cilvēkiem bagātiem ir lielāka iespēja nonākt riska grupā. Jo īstā slimība nav nedz bagātība, nedz nabadzība, bet gan augstprātība. Kā trāpīgi raksturots, bagātais rīkojas netaisni un sašuti sūdzas, nabagais cieš netaisnību un piedošanu lūdzas. Jā, augstprātības viena no centrālajām izpausmēm ir pārliecība, ka man pienākas, vienmēr un visur, man pienākas, vienalga, taisnīgi vai netaisnīgi, godīgi vai negodīgi, pamatoti vai nepamatoti, bet man pienākas. Pasaule eksistē manis dēļ. Sīraha gudrības grāmatā ir taisnība, ka bagāti cilvēki šajās lamatās iekrīt vieglāk un biežāk. Taču ar šādu man pienākas attieksmi sirgst arī nabadzīgi ļaudis. Šādā nozīmē problēma nav konta, bet sirds stāvoklī. Bet sirdi dziedināt spēj tikai Dievs. Tas nozīmē, ka arī risinājums ir viens – kārtīgi izskaidroties ar Dievu, ja vajag izstrīdēties ar viņu līdz sirds dziļumiem, lai beigās saprastu nevis man pienākas, bet viss ir dāvana, vienmēr un visur, arī šodien. Lai mums izdodas!